komandas ir gatavas sākt Madonu. Komandas sastāvā Dagnis Saknēdijs, Skuja, Linārs Lazdīčs un Kristaps Bitels. Pretī viņiem Bauerfein, Jānis Sabols, Jelgavnieks Mārtiņš Ivanovs, Mārts Soss un Rolands Kopjalo. Mārtiņa aiziet ātrāk augšā, bet Madonai precīzi 2 punktu metiens. Komandas, kuras es redzu, Madonas komanda noteikti pirmo reizi streetball laukumos. Bet ir divas Madonas komandas. Ir divas Madonas komandas. Ah, jā. Mums bija Madonas derbijs pirms kādu brīžu. Skaidrs. Rezultāts 3-1. Madona BSS vadībā. Skaists caurgājiens, diemžēl punktus nedod. Bauerfein atbilda 3 punktnieki, arī neprecīzi, bet auguma pārsvars zem groza un rezultāts ir 3-2 par labu Madonai. Madonai acīm redzams auguma. Es gribēju teikt, Bauerfeinam ir iespaidīgs auguma pārsvars zem groza, tāpēc arī Madona vairāk meklē veiksmi no tālmetienu līnijas. Un pagaidām nevisai labi ar to veicās, bet rezultāts joprojām 3-2 vadībā Madona. Un ar 3 punktu metienu realizētu vadību pārņem jau Bauerfein komandu. Jā, 4-3 šobrīd rezultāts. Tad zirds, šī ir spēle, ka mēs esam tieši pusē. Bet šīs spēles mēs būsim nospēlējuši pusi no šodienas mačiem paredzētajiem. Madona mēģinās tālmetien, nav precīzi. Ivanovs. Jelgavnieks Mārtiņš Ivanovs. Vienmēr cīnījies 3x3 laukumos. To arī mēs viņu pazīstam un arī pilsētas čempionātā. Tikmēr Madona šobrīd 2 punkti iedzinējos, mēģinās tālmetienu precīzi. Tā nolēma 6-6. Arī maz drusim DJ'm jautājums, vai DJ's ir iemītis uz romantisko bišķiņu tāds. Varbūt kaut ko zēniem tādu asāku var uzlikt bišķiņu. Prodigy vai kaut ko tam līdzīgu. Gan jau kaut ko. Tāds ir jā, ļoti mierīgs. Izklausās, ka mums mēģinās izkonkurēt toņās no Mītavas koncertzāles. Tā tūlīt sāksies drīz arī vakara programma.
It's a dreamy, wasted on a genie. I got fans finally, and you want to see us more. I thought you want this for my life. Tad mēs komandējam, Adoni spēlē ārā, viena sekunda nav, nepietiek laiks. Lai realizēt šo metienu. Jā, nu ārā tāds jau diezgan viss sienā krāsā sāk iekrāsoties. Bet zin ko, es sapratu tikko. Tās piena pakas taču izmirks. Būs interesanti skatīties to regatu. Madona, kamēr mēs runājam, Kārlu Madona atkal pārņēma uz vadību. Atkal jau precīzi 3 punktu metienu. Kritiens. Piezīme. Uzbrukumā, ja? Nē, aizsardzībā. Aizsardzībā. Aizsardzībā, piezīme. Ne, nesapratīs tiesnešu žestu. Skaistri met viens no Madonas, viņiem būs divi jau šobrīd. Astoņas sekundes uzbrukumā. Bauer pin mīnus divi punkti. Un Abols. Kas pa tālmetienu Bauer pin komandai? Abols pēdējās divās spēlēs ļoti precīzes, man par kāds sestais vai septītis, ne, piektais vai sestais tālmetienis no viņa puses. Un mīnus pārtrā, stājumot. Pieprasa. Bauer pin komanda. Viņiem drosku tas pārsvaras zuļis, es tas neizšķirts. You know I keep that candy, yeah. I need more like men. No, Madonna ir bumba. Tāmatiens. Precīzi. 11-9. Bauer pēc tīmā lejā piespēl. Krīt Madonna spēlētājs. Cīņa par bumbu. Piezīmī. Piezīmī. Lejā piezīmī. My bitch tastes like candy, yeah. Play with death like I'm Billy and Mandy, yeah. I keep the chopper in the candy, yeah. Make it Walter Medians, like nav precīzs. Bet divreiz izcīnīt, trīsreiz izcīnīt bumba. Ceturtoreiz izcīnīt bumba, trīs medieni garām. Piektoreiz nu, galīgi garām. Galīgi nekrita. Tas mums bija Mārts Soss, kas 5 metienus pēc kārtas izpildīja. Nu, ļoti neveiksmīgi. Bet toties viņam zvaigznīte par to, ka viņš cīnījās. Cīnījās bumām. Plus mīnus koeficients viņam ir neitrāls, jo pēc katras aizmestās garām bumas viņš izcīnīja pat atlaikuši. Tā 0. 11-10. Vadībā Madona. Sagājiens par cīs 12-10. Oss toreiz dototies ir precīzs no tālmetiena. Līnijas 13-12 vadībā jau Bauer pin komanda. Vēl viens tālmetiens, jau tā iesvils jau. No groza apakšs nekrīt, trīnīši 2-2 jau. Jā, vēl. Klasiskais latvietis, varētu teikt. Vēl vienu! Nā,
Wow, bešķi, bešķi pat rāk. Un krīt mums banners. 3,5 minūtes līdz šīs spēles beigām. When it gets dark outside and you I can find. Oh no, Madonna bomba viņiem mīnus 1. Opa, kā izmānīju smetienu. Bet kļūdās. Shorty make me feel at home. She made me lead the thrills at home. And I'm fine with it. Tiesnes saka, paliek bomba. Uzbrukumā. I'ma let my love unfold. We're just two lost souls, but we're fine with it. Life is not the same with your pictures. Jā, nu laiks šodien tāds pavisam nesmuks tāds. Nepatīkams. Bet tikmēr sodmetie līnijas Mārtiņš Ivanovs. Jelgavnieks. Metiens gan garām. Ivanovs un Madona gūst punktu. Rezultāts nešķiet. Plus viens atkal power feed. Madona izspēles. Diemžēl 3 punktu metiens garām. Bet power feeds ļoti ilgs laiks sagatavoties. Un neprecīzi, bet izcīn bumbu power feeds. Bumbu uzbrukumā. Os! Drusku garām. Atkal Bauer fans izcīna bumbu, viņi tiešām dominē zem groza. Daudz reboundi un atsturās bumbas viņiem. Tāpēc arī viņi vēl ir spēlē, plus viens viņiem. Vēl vienu iespēju josim. Nu, pēc tiem diviem precīzijiem, tagad nedaudz atkal atzis. Cīņa par bumbu. Strīds bumbu tiek nosilp. Girl, why are you playing with me? Girl, who are you playing with? You been on that new stuff. Ona, Madonai būs doma, kas mums tur noticies. Ā, mums drusku laukums ir. Atlīmējies. To mēs tūlīt nokārtosim. I'ma need that time back. Tā arī laukums sakārtots, varam spēlēt tā. Slavdām! Slavdām, ka no Madonas komandas tās ļoti liels enerģijas boosts viņiem. Norpēc tomēr gūstu 17-16 viņu vadībā. Šī spēle tuvojas beigām minūtu 45 spēlkušas. You've been on that new stuff. I've been on the same shit. Girl, why are you playing? Oh, pencil, yeah, uz groza apakšu puls divi viņiem. 18:16. Minūte 30. Madona kļūdās, pazaudē bumbu. Bauer fans vēl vienu gūst. 19-16, Bauer fanam tikai 2 punkti. Jāgūst Madona vēlreiz kļūdās. Divas kļūdas diezgan svarīgā momentā. Nu, mēs skatīsimies, uz ko tas novedīs. Minūte 20. Bauer fanam vajag 2 punktus. Mēģinās. Tālo nav precīzs, bet izcīna bumbu. Osis tagad iespēle iekšā. Auts, tiek nosilts. Un Madona dodas uzbrukumā. Walters nav precīzs. Minūte palikusi.
Un skaitās 20-16, Madona Tālmeties nav. Vienu punktu vajag Bauer Pindamo uzvarēt. Vēl 40 sekundes piezīme zem groza. Septītā komandas piezīme tā ir Madonai, kas nozīmē, ka jāmet soda metieni divi. Un iespēja uzvarēt spēli šobrīd Jelgavniekam. Pirmais precīzs un spēle noslēdzās. Spēle noslēdzās 21-16. Un nākamie uz basketbola laukumu aicinātie, ka Pep Basketbola Akadēmija Valkā.